Pirms diviem gadiem Rēzeknes sociālā dienesta nakts patversmi pārceļoties uz jaunajām telpām, tur tika ierīkota atskurbtuve. Līdz šīm atskurbināšanas pakalpojumus nepieciešamības gadījumā nodrošināja Rēzeknes slimnīca, un tie tika sniegti pāri 200 cilvēkiem gadā. Tagad šis skaitlis ir četrkāršojies. Vien pērnajā gadā Rēzeknes atskurbtuvē nonāca 834 cilvēki. Galvenokārt atskurbtuvē tiek nogādātas Rēzeknes pašvaldības teritorijā aizturētas personas. Kā arī Viļānu un Rēzeknes novadu iedzīvotāji, ar kuru pašvaldībām sociālajām dienestam ir noslēgts līgums. Tas ir ļoti daudz. Tas ir daudz un tas skaidrs pieaug. Jā, protams, tas pilsētai ir ļoti izdīgi, ka ir vieta, kur var cilvēks atskurbt, un viņš ir drošībā, viņš ir siltumā, un ar viņu nekas ļauns nenotiks, bet nu, tā situācija tomēr nav laba. Vienlaikus atskurbtuvē var uzņemt 6 cilvēkus. Viss saspringtākais darbs norit mēneša sākumā un pēc plašiem sabiedriskiem pasākumiem. Pašlaik rēķini par pakalpojumu tika izrakstīti nedaudz vairāk par 53 tūkstošiem eiro, taču atgūta no tiem ir vien puse. Tāpat divu gadu laikā sakarā ar klientu nodarītiem zaudējumiem tika ierosinātas vairākas administratīvās un krimināla lietas. Daži samaksā uzreiz. Daži zvanās, interesējas, vai viņi var maksāt pa daļām, un mēs sakām, ka jā, ka var maksāt pa daļām. Nu, daži cilvēki tie ir nu, arī tādi, kuri regulāri pie mums nonāk, viņi vispār par to nedomā, un es domāju, ka viņi nekad arī nenomaksās. Gan bija sasizduruju loks, gan bija norāta izlietnē un sabojāta, un videokamera bija sabojāta, un par tādiem lielākiem tādiem zaudējumiem, protams, mēs to sniedzam to lietu policijai. Valstī joprojām nav vienotas pozīcijas atskurtuvju jautājumā, kā arī noteikumu, kuri piemēram reglamentētu, kādai jābūt atskurtuvju infrastruktūrai. Tā Preiļos atskurbināšanas pakalpojumi tiek sniegti valsts policijas telpās. Krāslavas un Daugavpils novada klienti nonāk Daugavpils reģionālās slimnīcas detoksikācijas palātā. Gunārs Arbidāns pārliecināts, ka atskurbtuvēm nav jābūt pašvaldības kompetencē, bet ja tomēr ir, valstī būtu jāsēc visas izmaksas saistītas ar pakalpojumu uzturēšanu. Tieši mūsu atskurtos tāds uzturēšana maksā gadā 67 474 eiro. Valsts ir vides reģionālās aizsardzības ministrija varams, mums ir atgriezis 6630 eiro. Tas ir 10% no tās summas, kas nepieciešama atskurtos uzturēšanai. Es uzskatu, ka pirmkārt, tas ir iekšlietu ministrijas, ir policijas pienākums, otrais arī veselības ministrijas, jo tā ir slimība. Par katru atskurbināto personu valsts izmaksā nemazāk kā 15 eiro tiek lēsts, ka pērnagada kompensāciju izmaksām būs nepieciešami teju 297 tūkstoši eiro. Pašlaik pašvaldības, kurās ir atskurbtuves, tiek aicinātas izteikt savus redzējumus, cik lielā mērā tām ir nepieciešams valsts atbalsts šī pakalpojuma sniegšanā. Uzdevums ir iesniegt tieši par šiem jautājumiem informatīvo ziņojumu ministru kabinetā līdz šā gada 30. aprīlim. Un tad jau arī tajā informatīvā ziņojumā būs izvērstāk šīs problēmas viss apraksts un arī piedāvātie risinājumi. Latvijā atskurbināšanas pakalpojumi tiek sniegti 37 pašvaldībās, to sniedzēji ir vienuprāt. Par šo jomu valstī jābūt atbildīgai konkrētai institūcijai. Tāpat nopietni jārisina alkoholisma ārstēšanas jautājums un jācīnās ar problēmas cēloņiem nevis sekām. Svetlana Dudarene, Andris Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.